Re, viss ēters ir te! Bet jau pat labam skaidrs, ka Ukraina nevarēs pasauli apgādāt ar pārtikas precēm kā līdz šim. Vairākām izēvielām būs jāmeklē aizstājēji. Tiesa, Latvijas importa dati par pagājušo gadu liecina, ka pārtikas preču imports no Ukrainas nebija liels. Par to plašāk Zandozo Balodi. Šajā tabulā apkopotas vairākas pārtikas un lopkopības produktu grupas, kā arī izēvielas, ko ievedām Latvijā pērn. Bet tabulas labajā pusē redzams, cik lielu īpatsvaru no kopējā pārtikas un lopkopības preču importa sastāda Ukrainā ražotas preces. Šajās pārtikas un lopkopības produktu grupās imports no Ukrainas pērn sastādīja 44 miljonus. Taču kara dēļ jau tagad skaidrs, ka Ukrainai nebūs iespēja apgādāt Latviju ar tādu pašu preču apjomu arī šogad. Diezgan skaidri var zināt, ka nebūs tik daudz saulespuķu un kukurūzes, kas bija būtiski atkal mūsu lopkopības nozarē, kas ražo pienu, piemēram, cūku barība, putnu barība, tiem tur vairāk. Bet tieši pašai pārtikas nozarē vairāk ir eļļa kā izēviela, tomātu pastajā tās ir svarīgākās grupas. Ingūna Gulba norāda, ražotājiem var nākties mainīt receptūru, taču šo pašu produktu grupas ražo arī daudzās Eiropas Savienības valstīs. Zandozo Balodē, Garskova, Ļevskis un Ivo Veiss, Latvijas televīzija.